Ah, amica, facciamo. Disks. Ah, tá, Ervinha. Let's bring home our CL Manga. Let's hear you. Ja, ne, slabo. Varbūt viņi labi skolotājs. Jā, tā arī varbūt. Nu jā, tā ir bieži diezgan. Bet nezinu, jo neesmu bijusi tā kā. Bet es nezinu, neesmu bijusi pirms. Ā, viņiem neļāva. Ā, pilnīgi neatļāva beigās. Tikai štad jau viņiem pirms divām nedēļām, cik un pirmdien jāsaka informācijām, vai kaut kas vismainies. Tā arī vispalika spēkā, nu, kad aizliet. Ā. Jā, Norvēģi, ne? Cik šausmīgi, vai ne? Ja tu būtu, es būtu komandā. Konkurents atlasījās, un viņi saka, nu, tu nezinu, vai tu nākamgad varēsi, un vai tev būs spēks, vai tur kaut personīgā dzīve, taču arī suns. Tāpēc, jā. Briesmīgi, bet, nu, nedod Dievs vienkārši. Bet, nu, karantīna ir karantīna. Nepaveicās cilvēki. Siena sakritusi tur. Nabadziņam. Ai, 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 nu. No.